Valsts policijā ierosinātas divas administratīvās lietas par atpūtnieku rupjo izturēšanos pret Jūrmalas pašvaldības policijas darbinieku. Sociālajos medijos publicēts video ieraksts, kurā Jūrmalā krieviski runājoši atpūtnieki izaicina un rupji lamā Jūrmalas pašvaldības policistu un arī glābējus. Pašvaldības policija ieradās Majoru pludmalē, jo saņēma informāciju, ka vairākas iespējams ierēbušas personas pārkāpj sabiedrisko kārtību, spēlē futbolu ar bumbu, trāpo citiem pludmales apmeklētājiem un klāji ignorē citu atpūtnieku lūgumus to pārtraukt. Divām personām ir administratīvās lietas sots policija. Ierosināja vienām ir 500, otram 200 sots naudas, visticamāk, kurētu būt. Bet, protams, ka šādas rīcības nevar palikt bez ievērības. Un, droši vien, arī pēc tam tiek izskatīts, vai tas jau nav vērojams ar kaut kādiem lielākiem, bargākiem sodiem. Konflikts, acīm redzot, no tās informācijas, kas ir valsts policijas rīcībā, bija vienkārši kāds zvans no sievietes, kas tur tā kā piedalījās un ar bumbu bija trāpīts viņai vai kaut kas tamlīdzīgs, bet jebkurā gadījumā tas incidents sākās pēc tam, kad pašvaldības policija ieradās, un šai gadījumā man ir uzskaitošāk liekas tas, ka tie ļautiņi izturējās pret kaut arī pašvaldības policiju, bet pret policiju ar tādu necieņu, kas katrā ziņā nav tāda, es uzskatu, ka tas mūsu valstī nebūtu pieļaujams.